Jā, Kaspar, liels notikums tojās, vai ne? Redingas klubam aniversarijas, teiksim, gada diena, dzimšanas diena, 150 gadi kopš kluba dibināšanas. Tev līdzi ir maisiņš, varbūt sākam ar to. Pastāst, kas tev tur iekšā. Varbūt pa vienai lietai var mums arī parādīt. Nu jā, pirmkārt, tev ir taisnība. Jā, 150 gadi. 150 gadi klubam, kas droši vien, jebkur skatoties, ir diezgan nozīmīgs skaitlis, bet arī Anglijā tas ir. Nu, mūsu valstī ir mazāk, vai ne? Jā, kopumā, ja tā sāk vilkt kaut kādas paralēlas, tad tas arī parāda to droši vien, kādēļ Anglijā futbols ir iesakņojies tik dziļi viņu šajā DNS, jo ja tev ir klubs, ko tu esi atbalstījis jau cik tur paaudzes sanāk 150 gados, diezgan daudz, un tad tur arī ir skaidra tā lielā sekotība, kāda ir. Bet par maisiņu runājot, jā, tā kā mēs sarunājam kaut kādas lietas no mana laika Redinga. Tie gan bija tikai 3 gadi no 150. Es pavadīju Redinga futbola klubā, bet tie bija tādi notikumiem bagāti laiki, un droši vien tas lielākais sasniegums, un arī kas ir šī pasākuma vai šīs draudzības spēles ietvaros, tad ir šis tā uzvaras sezona vai uzvaras gājiens mūsējais pēc gada QPR, vai Queen's Park Rangers, kur es aizgāju uz Redingu. Un tāpēc es mēģināju atrast visu, ko es varu salasīt no šī laika. Un protams, ka lielākā daļa no šiem suvenīriem arī ir vai atmiņām ir saistīti tieši ar šo uzvaras sezonu, kur mums izdevās pēc ļoti tādas viduvējas pirmās sezonas sadaļas beigās uzvarēt. Nu, pirmais, ar ko man jāsāk, ko es pats biju aizmirsis, ka man tāda ir, bet tā ir tāda grāmata, varētu teikt, kur ir iemūžināts pilnīgi visas spēles šajā čempionu sezonā, kur varēja, man pašam bija ļoti interesanti atskatīties uz šiem momentiem, uz gūtajiem vārtiem, uz to statistiku, mazliet mazāk iedziļinoties varbūt tās šajās statistikas detaļās, bet noteikti izejot tādu gājienu pa atmiņu aleju, ja tā varētu teikt, atceroties tās spēles, atceroties to vispār to ritējumu, kāds šajā sezonā bija, sākot no pārējas, no Queen's Park Rangers un pamazām sezonai kulminējot šādos skatos, kas ir... Sevi var ieraudzīt tajā titulu bildē vai neesi ticis? Vispār tagad atpakaļ ejot, es varu atrasties ļoti labi ieskatos, bet es parasti esmu brīnījies, vērojot dažādas Champions Leagues fināls, kur ir tie spēlētāji, kur ļoti aktīvi iet priekšplānā un skatoties uz bildēm, ka es vienmēr esmu centies ieņemt tādu, tāpat kā droši vien uz laukumu, tādu aizmugurēju lomu, tad kaut kur mazliet žēl ir, varbūt kādā no tām bildēm es neesmu priekšplānā, bet tas nemazina atmiņas un tās patīkamās emocijas, ko izraisa tas. Aizmugurē ar cepuri jau es esmu diezgan priekšplānā. Tur es esmu ticis autobusam diezgan tuvu, tur gan man atpazīt ir diezgan grūti. Jā, par autobusu runājot. Redinga nav city, kā angļi saka, tā ir town. Pastāst mazliet par pilsētu un par to braucienu ar autobusu. Kāds tas bija pēc uzvaras? Redinga ir ļoti interesanta vieta ar to, ka es pārējot no Queen's Park Rangers, es tā arī paliku dzīvot Londonā, jo tas ir tikai šīs 40 jūdzes no Londonas. Un, tā kā treniņa bāze atrodas nevis pilsētā, bet ārpus pilsētas, nogriežoties no viena no lielceļiem, tad es tā arī katru dienu no Londonas mēroju šīs 40 jūdzes, lai nokļūtu treniņā. Tā kā manā ikdienā nekādas izmaiņas pārēj tieši uz Redingas futbola klubu neizsauc. Tas gan varbūt neļāva man tik cieši saplūst ar to komūnu vai to apkārtni, kas ir šī ne pilsēta, bet kā mēs viņu varētu nosaukt, mazliet mazākā gradācijā, jo ja tā analizē, tad pašā Redingā, kā centrā Redingā, droši vien pirmā reize, kad es izbraucu tā kārtīgi caur Redingas centru, bija tieši šis uzvaras brauciens ar autobusu, kad tevi apsveic ar izcīnīto rezultātu. Bet kopumā tas, kas saistās tieši ar futbolu, ar šo akadēmiju, tad tas bija ārpus Redingas ļoti zaļā vietā, kur tad
laikam izņemot vienu otru mājlopu un vecu mūžu, tik vien bija kā tieši šis treniņu laukumu un Redingas futbola kluba akadēmija. Bet meklējot informāciju par Redingu, vienmēr blakus kaut kur pavīd Royal karalisks. Savulaik tā esot bijusi kaut kāda saistība ar karalisko ģimeni, vai tu tur esot kaut ko dzirdēji par to, kāpēc tas Royal ir blakus? Godīgi šo aspektu es tagad tev minot neesmu izpētījis. Nē, es zinu, ka šī te iesauka ir, jo katrs klubs, kurā es arī esmu spēlējis, katram klubam ir kaut kādas šīs te teiksmes un stāsti un mājticības savā ziņā, un tad es zinu, ka katrai komandai ir šī te iesauka, un tā arī bija šī Royals. Kas ir tulkojumi dažādi. Viņi var tulkot kā karalisks, viņi var tulkot kā, manuprāt, krāsas, zilas krāsas nokrāsa. Viena ir, ja es nemaldos, Royals angliski. Bet tāda 100% stāsta, ko es varētu galvot, ka tā ir patiesība, man nav. Ja mēs šajā virzienā aizgājām, varam paturpināt par kluba vēsturi vispār, par auru. Ja statistika nemelot, 4. senākais klubs Anglijā. Tikai 3 klubi ir radīti Anglijā pirms tam, kas tādā futbola dzimtenē ir vērā ņemams noteikti notikums. Kad tas klubs ir tik sens, to varēja just, ka tiešām to vēsturi atceras? Vēsture tiek atkārtot, ka caur katru šo te spēles programmiņu, caur katru kaut kādu šo te sarunu ar klubu līdzjutējiem tev tiek atgādināts. Konstanti tiek atgādināts par to, cik paaudzēs jau tiek sekot šai komandai. Šī komanda vienlaicīgi vai klubs vienlaicīgi ir viens no vecākajiem Anglijā, bet tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies to panākumu ailīti vai tos daudzos gadus Premjerlīgā mēs neatradīsim, bet tā arī ir šī Anglijas specifika, ka tur klubam nav jābūt obligāti panākumu bagātam, lai viņam sekot tūkstošiem cilvēku. Redingai līdzjutēji, pat brīžos, kad varbūt mums negāja tik labi sezonā, vienmēr bija pilns tribīns, vienmēr bija milzīga interese un vienmēr bija milzīgs atbalsts, kas bija ļoti atšķirīgi no citiem klubiem, kuriem varbūt tās ambīcijas bija tieši tajā rezultātu virzienā. Redinga izcēlās ar to, ka, un tas patiesībā mani kā spēlētāji, kuram gribās uzvarēt, kuram gribās tikt atkal uz to Premjerlīgu pēc tā gada Queen's Park Rangers, tad man dažreiz pat tas mazliet dusmas izsaudz, ka Redingā nekad nebija promejošu fanu, nekad bija. Es nepieredzēju fanus, kas varbūt izsvilptu paši savus spēlētājus, ka vienmēr bija jūtams tāds milzīgs atbalsts. Varbūt kādreiz viņš bija tāds mazliet notušāts dēļ viena vai otra neveiksmīga snieguma vai rezultāta, bet kopumā tas atbalsts bija milzīgs un tāda negācija spēlētāju virzienā nekad nebija. Un pat brīžiem likās, ka šoreiz gan vajadzētu kaut ko, kas mūs sapurina. Un tu atkal aizēji, un viņi saka, kā angļi mēdz teikt, unlucky next time. Un tas unlucky next time patiesībā šajā čempionu izcīnīšanas sezonā tas bija kaut kas, kas man mazliet sākotnēji krita uz nerviem, jo tā next time. Un pēc tās filozofijas Queen's Park Rangers, kur viņi atkal savā domāšanā bija tādi, kuriem ir jācīnās ar Chelsea par West Londonas karaļa godu, tad aizbraucot uz Redingu, tur bija tāds, next time, unlucky next time. Un tad tā pārēja man sākotnēji mazliet pat kaitināja. Ok, ejam tālāk. Grāmata forša. Grāmata forša, jā, to es varu noteikti iedot kādam. Jā, es atradu daudz vairāk lietas, nekā es biju paredzējis atrast. Vēl viena lieta ir, kur ir karogs, patiesībā čempionu karogs. No pēdējās spēles, kā redzams, arī ar šampanieti pietiekami aplēstīts un daļa no parakstiem vairāk arī nav līdz galam redzama, bet šis ir karogs, ko dod komandai pēc izcīnīt čempionu titulu pēdējā mājas spēlē, kur pēc tam tad arī ir šis goda aplis ar skatītājiem. Un tad es atļāvos šo karogu paņemt sev kā suvenīru. To pašu es biju izdarījis iepriekšējā gadā ar Queen's Park Rangers. Tā kā
Nu, šie divi tādi, jā, kā redzams, droši vien vēl smaržo pēc čempiona karoga. Kādā Anglijas izsolē tu varētu pie kaut kā liela tikt, varbūt, ne? Ja tev ir divi pat tādi karogi. Nu, es nezinu. Tādā ziņā, ka fanu vidū tā būtu un futbola cilvēku vidū liela vērtība varētu būt. Es domāju, ka tā ir milzīga sentimentāla vērtība arī man. Un, kā es teicu, ikdienā tu nepiedomā, vai es neesmu tāds, kurš daudz runā par to, atcerieties, kā bija, vai kā es spēlēju, vai kādreiz zāle bija zaļāka un bumba apaļāka. Bet viennozīmīgi mazliet parokoties tajās atvilknēs vai kaut kur plauktos, atrodot šīs relikvijas, tas tiešām uzjundīja ļoti daudz sentimentu. Un arī šobrīd, kad tiek plānota šī spēle, ka varbūt spēlētāji vai komandas biedri, ar kuriem tu netik cieši esi uzturējis kontakts pēc tāda 10 gadu pārtraukuma, kad tu sāc sarakstīties, kad tu sāc atcerēties, ka tev arī nāk tie atmiņu uzplūdi atpakaļ, kāds bija šis ceļš, kā viņš tika izcīnīts, kā viņš tika atzīmēts un tālāk jau, kā tālāk izdevās īstenot šo sapni un spēlēt Premjerlīgā. Tā kā, it kā karogs, bet izsauc ļoti daudz foršu emociju. Jā, varbūt kādu var izcelt no tiem, kas ir parakstījušies, ar kuru tomēr sanāk kontaktu uzturēt, vai tomēr īsti ne ar vienu? Nē, kontaktu šobrīd ir tik daudz dažādu veidu, kā uzturēt kontaktus, ka kontaktus mēs ar vienu vēl uzturam, ar daļu no spēlētājiem, ar kādu vairāk, ar kādu mazāk, ar kādu regulārāk, ar kādu netik regulāri, tad ar vienu vēl ir, jo komanda bija diezgan jauna. Es patiesībā mani parakstīju kā pieredzējuši spēlētāji, ne tikai panākumu ziņā pieredzējuši, bet arī spēļu ziņā pieredzējuši, un man bija jāuzņemās tāda komandas stabilizātora un pieredzējušā spēlētāja loma. Un tad tā arī bija, ka tādi, varētu teikt, Redingas akadēmijas audzēkņi un daži pieredzējušie spēlētāji. Un tad bija tas pats līdz kreisais aizsargs Ians Hārts, kur kreiso kāju droši vien atpazīs jebkurš. Tad Džeims Karakans, kur ar vienu vēl aktīvi uztur sakars. Un vēl virkne spēlētāji, kuri tajā brīdī tie bija viņi pirmie soļi tādā varētu teikt, profesionālā futbolā, un daudziem patiesībā tieši pēc šīs sezonas tāds karjeras līkni aizgāja uz augšu, un daži no viņiem vēl ar vienu spēlē visaugstākajā līmenī. Treneris arī bija harizmātisks, McDermotts, vai ne? Sirsnīgs, ļoti sirsnīgs, ļoti tāds juta līdzi pa katru treniņu, pa katru izcīnīto punktu. Tiešām treneris, kuram droši vien ir vislielākais nopelns, kāpēc izdevās izveidot šādu kolektīvu. Un tas nav tikai Brians, tur bija arī Nigels, kas bija asistenta treneris, kurš arī spēlēja milzīgu lomu, lai saturētu tieši šo ikdienišķo treniņu sadaļu, jo Anglijā pirmais treneris bieži vien arī komandas treniņos ne līdz galam piedalās, bet tieši šis treneris asistents ir tas, kurš atbild par to mikroklimatu, atbild par to, lai mēs visi būtu labā formā, lai mēs sadzīvotu viens ar otru. Un jā, tur jāsaka ir visiem. Kārlis, kas bieži vien, es atceros, karjeras laikā izsauc tādu nepatiku ar saviem papildus treniņiem un tajā laikā jau ļoti fanātiski pieejot gan šai datu ievākšanai un analīzei, gan dažādām atjaunošanas metodēm, un pat šobrīd studējot par sporta treneru Latvijas universitātē, pat ņemot vecos šos konspektus, ko viņš mums sagatavoja, tad tas ar kādu fanātismu un ar kādu detalizētību viņš ir piegājis tam visam, tas ir apbrīnojami. Kaut kas varbūt tajā brīdī nevienmēr likās saprotams un patika, bet tagad skatoties atpakaļ, tas darbs arī, ko
komandā izdara šie te fizioterapeiti, dakteri, apkalpojošais personāls, lai viņi 46 spēles uzturētu tev labā formā, un ja tev izdodas nospēlēt lielāko daļu no viņām, tad tas ir tas lielais paldies ir jāsaka gan trenerim, gan visam viņa apkalpojošam personālam. Okay, vēl es saprotu, ir trešā lieta, vai varbūt pat vēl vairāk? Es nezinu, tas kā maziņš maisiņš, bet nevar zināt. Kad mēs sazvanījāmies, man likās, ka es tev teikšu, ka diez vai man nav, jo man nav tāda atsevišķa plaukta, kur es glabātu šīs trofejas vai medaļas, un tās man nekad nav likušās tik svarīgas, jo vienmēr man tas lielais panākums likās tas, ka man bija iespēja realizēt savu sapni, iespēja spēlēt gan Championship, gan Premjerlīgā, un tie panākumi, tie, protams, tādu azartu deva, un tāda ziņa bija milzīga, bet tāda trofeja plaukta man nav. Bet maisiņš ir. Apsolīju, maisiņš ir, un maisiņā noteikti ir vēl kaut kas. Tad man to tikai jārāda ir īstā. Jā, ir divas. Jā, šī ir īstā. Šeit arī tu vari uzmest aci īstai čempionu medaļai. Esot viņa zelta, neesmu es viņu nesis, tāpēc pārbaudīt, bet pēc tā, cik viņa ir varbūt netik nozīmīga savos izmēros, viņa arī varētu būt zelta, bet jā, 113. izcīnītais Championship uzvarētāja tituls, ko apliecina šī te it kā necilā, bet ar daudz sviedriem, daudz sūru grūdu darbu izcīnītā medaļa. 112. un 113. man ir. Divas pēc kārtas. Jā. Championship sezona Anglijā, kad tik nav garākā. Es domāju, ka viena noteikti. Es vismaz garāku nezinu. Manuprāt, arī League One un League Two sezonas ir identiski garas, bet noteikti viena no fiziski prasīgākajām, tādām smagākajām, jo tev tur ir vēl jāietilpina izlases spēles, tad tur tas spēļu skaits, ja nav šo komandu rotācijas, tad tev sanāk sezonā nospēlēt ap 50 spēlēm, kas ir diezgan ievērojams cipars. Jā, redzējām, ka tev ir divas medaļas, divas sezonas pēc kārtas uzvarēja Championship. Pastāst mazliet par to pārēju no Queens Parks uz Redingu. Sāpīga, patīkama, kā tu atceries? Negaidīt, kur izvērtās ļoti labi. Bet skaidrs, ka pārēja pati kā tāda, viņa bija bāzēta uz nepārāk pozitīvām emocijām. Un pārēja no Queens Park Rangers tieši bija diezgan sāpīga, jo tur diezgan agri bija skaidrs, ka treneris no vienas puses nerēķinās ar mani, no otras puses viņš saprot, ka viens no retiem spēlētājiem, par kuru var iegūt kaut kādas papildus finanšu līdzekļus, tas esmu es, un tad to viņš arī centīsies izdarīt. Jā, diezgan agri man tika likts manīt, ka es neesmu viņa plānos šajā Premjerlīgas sezonā, un skaidrs, ejot tik ilgi uz šo mērķi un tik daudz par to domājot, sapņojot, tas man kā profesionālam futbolistam un arī kā cilvēkam bija ļoti smags periods. Un brīdis, kad tu aizbrauc uz pirmssezonas nometni un kad tevi sāk laist laukumā pa labo pussargu un tev diezgan ātri ir skaidrs, ka visdrīzāk treneru plānos tu neesi. Man tik vienreiz pateikts, lai es atrodu sev komandu, ka mana cena ir tāda un ka man ir jāatrod komanda. Tad kaut kādā brīdī parādījās cerība vai parādījās tā doma, ka tomēr es tikšu saglabāts, jo bija runas par šo te īpašnieku mājiņu klubā. Bet tad nāca tas otrais vilnis, un tur man tika pateikts, ka uz otro nometni es nedošos, ka man ir tajā laikā jāatrod komanda. Un paredzēts bija, ka es parakstīšu līgumu ar Southamptonu. Es pat biju aizbraucis uz St. Marys, uz Southamptonas stadionu, pat ar viņu sporta direktoru izstaigāju šo fantastisko, priekš latviešu faniem jau laikam ļoti zināmo stadionu. Un tiešām tā aura un papildus šis te
faktors arī par to, ka tur ir spēlējuši iepriekš divi Latvijas izlases spēlētāji. Tas deva milzīgi tādu vēlmi patiesībā pārcelties uz Southamptonu. Man nebija ne mazāko šaubu, ka tas būtu tas pareizais ceļš. Un ka tas būtu tas mans nākamais karjeras posms. Komanda ambicioza, pēc finansiālām grūtībām daudzus gadus staigājot pa zemāko līgu kāpnēm, bet ar atbilstību Premjerlīgas klubam. Jā, ar milzīgu vēsturi un vēl jau vairāk ar šo sasaisti ar Latviju. Likās man ļoti pievilcīgs pamats, lai parakstītu tieši ar Southamptonu. Bet, kā futbolā bieži gadās, ne viss iziet tik gludi. Es biju uz pārunām, starp citu ar savu pēc tam jau treneru Redingā Nigelu Atkins, kurš arī izskaidroja, kādā veidā viņš man izmantot Southamptonas sastāvā. Man apmierināja pilnībā viss, jo tas, ko es gribēju spēlēt, un es gribēju iekļūt atkal Premjerlīgā. To es tā savā spītīgumā biju nospraudis uzreiz kā mērķi. Es neizskatīju iespēju palikt ārpus 25 cilvēku pieteikumu Premjerlīgā un gaidīt pusgadu, ka varbūt mainīsies īpašnieks, jo tas bija tas brīdis, ka tieši nāca šis jaunais īpašnieks, kas bija no Malaizijas, un pēc tam jau Queens Park Rangers problēmas ar finansēm nebija aktuāls, bet tajā brīdī bija diezgan liela nestabilitāte, tāpēc es gribēju tā teikt atstāt mazāk laika, domāt negatīvas domas un varbūt būt kaut kur maliņā, bet tiešām ņemt nākamo izaicinājumu un censties atkārtot to panākumu, kas bija. Tā kā tāda ticības ziņā man bija un apņēmības ziņā es biju pilns šīs apņēmības, lai to atkal realizētu, bet Southamptons bija viens brauciens, kur pusceļā man bija jāgriežās uz šosejas atpakaļ, jo abām komandām, Queens Park Rangers un Southamptonai, sporta direktori bija itāļi. Un tās pārunas bija diezgan kaislīgas un diezgan tādas, kur dažādi nosacījumi mainījās pietiekami bieži un strauji. Un tas viss rezumējās ar to, ka 2 reizes man nācās griezt mašīnu atpakaļ, jau braucot uz šo medicīnisko pārbaudi, un 2. reizē mani uz M4 šosejas sazvanīja un pārķēra Brians, kurš teica, ka ja nespēj šādi novienoties, mēs esam gatavi te uzņemt Redingā, lai es iegriežot vienu šo te nobrauktu ātrāk pirms mājām un atbraucot parunāties ar viņu. Un tā, es neteikšu, ka jau pēc pirmās sarunas man bija skaidrs, ka es palikšu Redingā. Es vēl aizbraucu ar Queens Park Rangers, nosēdēju uz rezervistu soliņu spēlē pret Evertonu, Premjerlīgas spēlē pirmajā. Bet, pēc tās spēles man vēl 3. reizi tika tā ļoti skaidri pateikts, ka klubā man visdrīzāk vieta neatradīsies, ka viņi meklēšot vēl citus centra aizsargus. Un tad es pieņēmu lēmumu, ka es parakstīšu līgumu tieši ar Redingu. Jā, bet laikam labi, ka bija tāda skaidrība vismaz, ka tev tās konkrēti pateica, ka nerēķinās ar tevi. Ja? Laikam nosēdēt uz soliņu vai netikt. Šeit var dažādi analizēt. Ja es tagad ļoti daudz lietas, ko tu skaties ar tādu atpakaļējošu datumu vai ar skatu, kā tu ar to bagāžu vai pieredzi, kāda tev ir tagad, es patiesībā domāju, ja es būtu to pusgadu, varbūt Queens Park Rangers nosēdējis, tad iespējams es arī būtu visu savu Anglijas karjeru tajā klubā aizvadījis, jo uzreiz pēc manas aiziešanas nāca jauni īpašnieki, nomainījās treneru štābs un futbolā. Vairāk kārt es esmu novērojis, ka treneris pirmā dienā jau atnāk un nosauc spēlētājs vienu vai otru apsvērumu dēļ, ar kuriem viņi nerēķinās. No vienas puses tā tev ir skaidrība, no otras puses kaut kāds aizvainojums, kur tev līdz galam godīgi tas neliekās, un tā ir tava izšķiršanās. Vai tu saki, ok, es iešu un
mēģināšu darīt vēl kaut ko, vai ir spēlētāji, kas vienkārši ir gatavi atrasties varbūt pat ārpus šī te pieteikuma, bet gaidīt savu iespēju. Tā kā pacietība, laikam, to es par savu trumpi nevarētu nosaukt, savukārt motivāciju un tādu izlēmību, to es savukārt varētu nosaukt par trumpi, tad tās otrās īpašības uzvarēja pār pirmajām, un es nolēmu, ka diez vai es atrodoties bez spēļu prakses, es pieļauju mūžīgi neapmierinātā stāvoklī, ka tas nebūs tas nedz labākais priekš manas karjeras, nedz labākais arī priekš manas ģimenes, jo tad visas šīs negācijas kaut kādā vai negatīvās enerģija iet arī caur ģimeni, tad es nolēmu, tā teikt, pieņemt šo izaicinājumu un pāriet uz Redingu. Un beigās pagāja. Labi, pirmā sezona nebija tā pat labākā. Nē, mēs tieši pirmajā arī izgājām. Mēs tieši arī pirmajām tikām. Jā, mēs arī pirmajā. Viņas sākums bija ļoti, jo patiesībā no Anglijā tā pārēja notika, ka jau Championship sezonā bija aizvadīts, ja nemaldos, 3-4 spēles. Jā, 42 spēles. Sāk viņi mazliet agrāk. Tas sākums bija tāds ļoti smagnējs, un es ļoti labi atceros to sajūtu, ka, ja nemaldos, mēs spēlējām ar Nottingham Forest izbraukumā, un kad tas, ko es minēju mūsu sarunas sākumā, ka šis te nekas nākamreiz. Mēs jau esam tikai 8 punktus no playoffiem, mēs esam tikai 12 punktus no playoffiem, un tad es beigās neizturēju, un es teicu, bet ja mēs paskatāmies, mēs arī esam no pēdējām 3 vietām tos pašus 10-12 punktus, un kurā brīdī tā bīstamība, kad mēs sākam runāt par to. Bet mums bija ļoti tiešām fantastisks mikroklimats komandā. Bija, kā jūs teicat, lielākā daļa bija Redingas akadēmijas audzēkņi, jauni, vēl tādi ļoti izsalkuši spēlētāji, kuri īsti nebija nekad pat rēķinājušies ar to, ka viņi varētu kādreiz cīnīties par vietu Premjerlīgā, bet tad kaut kādā brīdī tas klikšķis notika, tika parakstīti vēl gada beigās pāris pieredzējuši spēlētāji, un pēc tam mēs sākām uzvarēt spēles, kuras mums bija jāuzvar, uzvarēt spēles, kuras nebija jāuzvar, bet katrā ziņā pilnīgi visas izšķirošās spēles mums uzdevās uzvarēt. Otrā sezonas puse bija tāds, tas bija tā kā, ja var apgriezt to šļūcienu ar vienu no tām ātrajām trubām, bet uz augšu tas bija tāds, ka man liekas, mūsu treneris Brians McDermotts bija nedēļas treneris katru nedēļu. Ka mēs jau smējāmies, ka viņam vairs tās balvas nebūs, kur likt, bet tiešām tas bija fantastisks darba apjoms, ko visi treneri veica. Un tas arī atspoguļojās mūsu sniegumā, mūsu saliedētībā. Mums bija ļoti skaidrs, kā mēs spēlējam, mums bija skaidrs, kādas ir mūsu šīs stiprās puses, un mēs nevienu brīdi, es neatceros, ka mēs skatītos atpakaļ. Jā, redz, sākumā runāja par playoff. Tur tiek pat 6 komandas, vai ne? Jā. 5, var teikt, jo pirmie uzreiz iet uz augšu. 2 iet, 4 iet tālāk. Kaut kā man iespiedies ir tā Nottingham Forest izbraukumā spēle, jo mums bija tā, ka mēs uzvaram vienu zaudējumu. Un principā, ja tu nespēji gūt šajā tā jau ļoti grūtajā un saspringtajā sezonā šo kaut kādu vairāk uzvaru sēriju, tu drīzāk laidīsies uz leju tabulā, nevis kāps uz augšu. Un tad mums sanāca tā, ka it kā, ja mēs skatāmies uz rezultātiem, nekas traģisks tur nav, bet tik un tā, ja tu sāc to analizēt, tad tu redzi, ka tu drīzāk tuvojies tai apakšējai daļai nekā augšējai daļai. Bet es neatceros, vai bija tāds specifisks lūzuma punkts, tas drīzāk bija tādu vairāku rezultātu un sniegumu sērija.
Bet tā sajūta bija tā kā, es gan nesērfoju, bet es pieļauju, ja tu noķer vilnu un tu saproti, ka tu vari darīt, ko tu gribi. Un mums tas gāja uz priekšu un kā jau teicu, treneris štābs pievienoja vēl 3 pieredzējušus spēlētājus, kur spēlēja atslēgas lomu arī rezultātos sezonas beigās. Un tas sajaukums no pieredzes, no jaunības un no vispārējā bija tas, kas veidoja šo komandu īpaši laukumā. Un tas mikroklimats vai tā tiešām tas milzīgais komandas gars bija tas, kas veidoja šo komandu apkārt laukumam. Okay, pārlecam pie Premjerlīgas. Vai tas mikroklimats un tas komandas kodols saglabājās arī Premjerlīgas sezonā? Premjerlīgas krekls, starp citu, man ir. Es atradu. Es esmu bijis taupīgāks, nekā es tev stāstīju. Bet jā. Numurs 17. Jā, pat netīrs. Šis ir krekls no manas debijas spēles pret Stoke. 1-1. Jā. Šis bija. Šis ir krekls no tās spēles, kurā man izdevās piepildīt šo savu sapni. Es atceros, ka pirmais zvans, jo mēs čempionu titulu vai to, ka mēs tiksim uz Premjerlīgu, mēs neizcīnījām paši. Mums Southampton zaudēja punktus. Tur, starp citu, tajā grāmatā viena no tām bildēm, ka mums viens no komandas biedriem ar salauztu kāju, vienā no spēlēm viņš salauza kāju, un ka viņš skatās televizorā un pēc neveiksmīga rezultāta. Mēs saprotam, ka mēs esam divniekā stabili. Mēs neesam vēl uzvarējuši līgu. Un tas pirmais zvans man bija tieši no Briana, kurš man teica, ka viņš man apsola, ka es debitēšu Premjerlīgā noteikti. Un tas, es atceros, bija viens no tādiem emocionālākiem momentiem, kāds manā futbola karjerā bija. To zvanu es arī atceros ļoti detalizēti. Tā bija pirmā kārta tieši pret Stoke. Jā, pirmā kārta pret Stoke City. Es pat, man liekas, pa štangu uzsitu pēc viena no standarta situācijām. Spēle varbūt neizcēlās ar nekādu īpašu kvalitāti vai tādu. Tā tiešām bija. Stoke ir futbola komanda, kur spēlē vienā īpašā veidā, kur man bija izdevība pacīnīties ar to pašu Krauču otrajā stāvā. Bet kopumā izcīnīts punkts debijā un tiešām pacelājošas un foršas emocijas. Jā, pieminēja Krauču, tobrīd Stoke City spēlētāju, arī Anglijas izlasē atceramies viņu. Kas varbūt vēl bija tie spēlētāji? Premjerlīgā, varbūt Championshipā, tāds lielākās zvaigznes vai spilgtākie, pret ko sanāca uzspēlēt, kur ir tā iespiedušies atmiņā? Iespiedušies atmiņā. Tur jāskatās ir jau arī droši vien Queen's Park Rangers laiks, jo mans komandas biedrs bija Kails Walkers. Manchester City šobrīd. Kurš ir viens no vadošajiem labās malas aizsargiem šobrīd pasaulē. Es tādā futbola valodā sakot, faškas viņam devu par to, ka viņš nespēja ievērot nekādu absolūtu disciplīnu uz laukumu. Bet viņš bija tik fiziski spēcīgs un tik šo te visu atlētismu parametros labāks par jebkuru citu, ka viņš tādām lietām kā pozīcijas izvēle un taktika nepievērs vispār uzmanību, jo viņš bija pieredzis, ka viņš var visus noķert, visus apskriet, visus nolikt un viņam tas tiešām nekādas grūtības nesagādāja. Tāpēc ar viņu bija ļoti interesanti spēlēt, viņi bieži vien lika arī pa centra aizsargu. Bet viņš skraidīja pa visu laukumu. Tu viņu nevarēja noturēt vienā pozīcijā, kaut vai tu viņu aiz rokas turētu. Bet milzīgs, talantīgs džeks izkāpa no autobusa pirmajā spēlē no īres. Īrē no Tottenham atnākot, iznāca uz laukumu un spēlē pret Ipsviču, noskrēja visu to malu turp atpakaļ. Mēs uzvarējām 3-0 un tad viss bija tādi, jo mēs netikām ar viņu pat īsti iepazīstināt. Viņš atbrauc, izkāpa tāds jauns čalis, izgāja uz laukumu un pateica, ka ir gatavs spēlēt. Izgāja uz laukumu un jau no pirmā, tā teikt, uzrāviena tu saprati, labi.
Jā, Rahims Sterlings laikam arī jāpiemina, vai ne? Par Queen's Parku runājot. Nu, tas tāds, jā, ļoti īss. Ar viņu man izdevās, viņš ir Queen's Park Rangers, tobrīd to droši vien nevarēja saukt par akadēmiju, bet viņš ir Queen's Park Rangers audzēknis. Un ar viņu saskarsmi man bija šīs te pirmspēles treniņi, kad tev jaunās komandas nāk un spēlē pēc tā taktiskā zīmējuma, kā tev nedēļas nogalē spēlēs pretinieks. Un tad, jā, viņš parasti tika ņemts jau 15 gadu vecumā, ja es nemaldos, tika ņemts, lai piedalītos šajās tādos statiskos vingrinājumos. Un tad vienmēr izskatījās krietni labāks par mums visiem pārējiem. Ko mēs gan norakstījām toreiz, ka mums jau taču nevajag tik daudz censties, bet skaidrs, ka viņš bija arī milzīgs talants. Un kaut kad drīzumā viņu jau uzreiz pārdeva un kopā ar viņu es tā neuzspēlēju. Jā, bet tu pret viņu tu spēlēji Premjerlīgā. Pret viņu es spēlēju, jā. Nē, man bijusi tā privilēģija spēlēt pret daudziem izciliem spēlētājiem. Tiešām. Un jebkuru komandu, ja tu ņēmtu, tad tas pats Fernando Torres, Chelsea, kurš Azārs, milzu talanti. Es nezinu, mēs droši vien varētu stundām ilgi sēdēt. Ik pa laikam mēs starp citu ar dēlu sēžam un skatāmies kaut kādas bildes, pret ko es esmu spēlējis, pret ko es neesmu spēlējis. Bet jā. Tā ir laikam tā patīkamā vai ne, vai tāda izaicinājums milzīgais. Salīdzināt sevi uz šo te lielo spēlētāju fonu. Viens ir izlases sastāvā, ka tu vari iziet un kad tev vienalga kādā vecumā izejot tunelī pret Ronaldu, tev ir šī bijības sajūta, ka tas ir viens no spēcīgākajiem, talantīgākajiem man arodu darītājiem pasaulē. Es nezinu, varbūt, ka žurnālistika arī ir tāda, ja tu satiktu, tad teikt. Gary Lineker satikt, tad būtu tā noteikti. Jā, redz, bet tā bijība ir pat neaprakstām. Un tieši tas pats jau mēģinot salīdzināt sevi laukumā pret kādu no šiem spēlētājiem. Jo, ja viens ir izlases sastāvā, ka tu ik pa laikam aizbrauc un uzspēlē, bet tur izlases rindās bieži vien mēs bijām tādā, varētu teikt, outsider lomā, kur vairāk jāspēlē no aizsardzības, tad klubā tas ir mazliet savādāk. Jā, ja mēs ņemam tās lielās komandas, tad tev sanāca tajā sezonā 14 spēles. Chelsea, Liverpool un Arsenals, vai ne? Diemžēl visās zaudējumi. Visās zaudējumi, jā. Visās zaudējumi. Pret Arsenalu gāja visgrūtāk. Tā bija tāda ļoti augumā maza, ātra komanda, un tās nekad man nav īpaši patikušas, un mēs arī izcili neveiksmīgi nospēlējām pret viņiem. Tajā skaitā ieskaitot mani. Pret Chelsea patiesībā mēs neizturējām mazliet fiziski. Lielāko daļu spēles laiku mēs bijām. Šķiet, ka bijāt pat vadībā. Jā, bet tā atšķirība, Premjerlīgas atšķirība no Championship atšķirības ir tās, ka tiem spēlētājiem ir vēl kādi 3 ātrumi, kurus viņi var pārslēgt un ieslēgt, ja tas ir nepieciešams. Ja Championship tā ir tāda cīņa, fiziski un mentāli par to, kurš uzspiedīs to savu kaut kādu šo te pārākumu, momentumu pārņems, tad Premjerlīgā ir tā, ka tu vari cīnīties, un tad uznāk vēl 3 spēlētāji, un tu jau vairs nesaproti, kā pret viņiem rīkoties. Jā, tur šīs tevis nosauktās komandas, tās bija galsties pārāks par visām pārējām tieši šī talanta. Tie dotumi ir neaprakstāmi tiem spēlētājiem. Vienīgais gols, vienīgais vārdu gūms pret arī īpašu komandu, vai ne? 1-1 pret Queen's Park Rangers. Jā, man 2 vārtu gūmi. Redingā kā Premjerlīgas komandā Redingā un ap 2 pret man bijušo klubu. Statistika pret man bijušo klubu laikam bija 2 vārdu gūmi un sarkanā kartiņa. Tā kā tādas nepelnīti gan atcēla sarkano kartiņu, gan atcēla pēc spēles, bet jā, 2 vārdu gūmi. Viens no tiem kausā bija tas pirmais, un tad čempionātā jau otrs diezgan efektīvs sitiens ar kāju, nepierast man. Varētu būt viens no skaistākajiem, ne? Tādā kritienā tomēr. Tas noteikti bija viens no iespaidīgākajiem. Jā. Tā brīža, es nemaldos, Brazīlijas izlases vārdsargam Julio Cezāram un visu
visu spēli cīnoties ar Džibrilu Sisē, ja es nemaldos uzbrukumā. Tā bija īpaša spēle, īpaša sajūta. Loftus Road bija tas stadions, kur 3 gadus es biju spēlējis tieši otras komandas sastāvā un ar kuru līdzjutējiem ar vienu man ir labas attiecības. Kopumā Premjerlīgas sezonu atceroties, kāda tev tā bija? Tomēr 14 spēles no 38, var teikt, mazāk par pusi tomēr. Traumas vai cik iemesli? Nē, šeit drīzāk bija tieši līdzīga situācija, varbūt tās kā bija arī ar pārēju uz Redingu. Ka es tiku nostādīts faktu priekšā, ka spēlēšas mazāk neregulāri vai iespējams vispār nē. Bet spēlēs es biju pietiekami labi, lai man nāktu dažādi piedāvājumi. Un tad bija tā izšķiršanās, vai tu sēdi uz rezervistu soliņu, vai pat nesēdi uz rezervistu soliņu, vai tu ej kaut kur mēģināt spēlēt, un tad ar cerību, ka tevi paņems atpakaļ un dos vēl vienu iespēju. Es jāatzīst, karjeras laikā, es nezinu, vai tā ir laba vai slikta komandas biedra iezīme, bet man ir ļoti grūti bijis ar to justies kā komandas sastāvdaļai, ja, piemēram, es uzvalkā sēžu tribīnēs. Un, ja ir spēlētāji, kuriem šī iezīme ir, ka viņi jūtās kā komandas sastāvdaļa, tad man vienmēr man nelikās, ka es to būtu pelnījis saukt sev pa komandas sastāvdaļu brīdī, kad es komandai īsti palīdzēt nevaru. Un es arī trenerim godīgi teicu, ka es varbūt ka labāk man ir iet uzspēlēt, paskatīties, uzturēt formu, un tad sezonas laikā, ja ir nepieciešamība, nākt atpakaļ. Un tā es aizgāju uz Wolverhampton Wanderers. Bet sezonas pēdējo spēli tu vēl Redingā nospēlēji, vai ne? Pret West Ham šķiet. Jā, jo tur tās nobīdes ir tāda, ka šis te championship sezona beidzās mazliet ātrāk, un es atbraucot atpakaļ. Tieši bija Nigels Atkins, jau Redingas treneris, kurš savulaik mani gribēja ņemt uz Southamptonu, un viņš teica, ka viņš man pirms nākamās sezonas, tā kā man vēl gadu bija spēkā līgums, pēc nākamās sezonas, ka viņš man gribētu redzēt darbībā. Tā kā es uzspēlēju pret West Hamu, kas bija viņa vecajā West Ham starp citu stadionā, kas bija viena no foršākajām arēnām. Burbuļi bija gaisā? Bija, jā, vienmēr, izejot laukumā vienmēr. Okay. Par Premjerlīgu kā tādu mazliet parunājot, kā tīri tehniski spēlētāji mainās ikdiena no Championship uz Premjerlīgu, vai tās prasības ārpus laukumā ir citādākas? Tu teici, uzvalkā tribīnēs jāsēž, varbūt Championshipā nav dreskots vai Nē, dreskots nosaka treneris, tās nianses īsti nemainās, jo tas Anglijā tev ļoti maz ko nosaka strikti. Ja Latvijā mums ir milzīgs uzsvars uz vienādām zeķēm, vienādām cepurēm un visiem sabāzt kreklu biksēs, tad aizbraucot Anglijā, tas ir tāds, tu pat īsti nesaproti, kā tagad uzvesties, jo tu vari darīt jebko, kas palīdz tev parādīt vislabāko sniegumu laukumā. Un tur tā atšķirība vai tā brīvība ir tad nesalīdzinām lielāka. Ja tu gribi iet vasarā cimdos uz laukumu vai trenēties biezajā jakā, tad to neviens tev neliedza, jo acīm redzot, tas tev tā ir nepieciešams, un tādiem sīkumiem patiesībā tur nepievērs uzmanību. Sakārtoja visu to, kas saistās ar tavu ikdienu, un šādās mazās detaļās nekad neieciklējās, lai gan Latvijā mums vienmēr bija izlasē otrādi. Varēja stundām veltīt dažādām tur zeķu jautājumiem, kādā pozā tu sēdi pie galda, bet tālāk jau tādos globālos jautājumos vai būtiskos jautājumos pa spēles zīmēm, tur atkal tas tika atstāts novārtā. Kā ar brīvā laika pavadīšanu Anglijā? Noteikti ne tikai Premjerlīga, bet Championship laiks. Visādi stāsti par angļu futbolistiem ir dzirdēti, bet cik ļoti klubs tam skatās līdzi? Cik daudz spēlētāji iet uz naktsklubiem vai citām vietām? Klubs neskatās līdzi. Ir šis te
aizņemtais Ziemassvētku periods, kad ir obligātais, es pat nezinu, kā viņu priekš televīzijas skatītājiem noformulēt, obligātais komandas piedzeršanās pasākums Ziemassvētku, kur tu tiec pat pie finansiālām sankcijām, ja tu uz viņu neierodies. Un tad tev ir 2 dienas dotas, lai tu iztrakotos kārtīgi pirms šī Ziemassvētku pieblīvētā kalendāra. Un tad, protams, ka brīžos, kad tev ir šīs spēles, tad tu pats saproti, ka tīri fiziski tu to nevar atļauties. Bet tādu kā norādījumu, ko tu drīksti, ko tu nedrīksti, vēlreiz tādu vispār nav. Ja tu spēj pierādīt, ka tu uz paģirām esi labāks futbolists kā Skaidrā, neviens tev nepievērsīs uzmanību. Atcerēsies varbūt tajā brīdī, kad tu slikti nospēlētu, bet uzmanību neviens tam īpaši nepievērš un spēlētāji paši kaut kā pietiekami profesionāli ievēro to disciplīnu, kāda tā ir. Bet, ja spēles ir cikls nedēļa, sestdiena, tad tāda komandas savākšanās uz īsāku vai garāku brīdi ir katrā nedēļas nogalē. Anglijā laikam arī ir tā, ja tu netiec sastāvā tajā 18. vai 25. tad tai vakarā arī pat taisno uz vecpilsētu. Dažādi. Ir, kā jūs teicu, ir spēlētāji, kuriem tiek paziņots, ka viņi nav treneru plānos. Un es atceros, ka man ir bijuši komandas biedri, kur es dzīvoju ēkā, kur viena no tām sadaļām bija viesnīca, un viesnīcai apakšā bija bārs. Un es atceros, ka man bija viens komandas biedrs, kurš dzīvoja blakus dzīvoklī, bet viņš lielāko daļu laika uzturējās tajā bārā, jo viņam pateica, uzrakstīja atļauju vispār nenākt pat uz treniņiem, tad viņš arī to ļoti, tā teikt, ar pilnu atdevi izmantoja. Bet vai tiešām nebija kaut kādas protokola lietas pirms spēles, pēc spēles, kas obligāti ir jādara? Tev aicina, piemēram, uz interviju pirms spēles vai pēc spēles? Tādas intervijas bija ļoti striktas. Es laikam izlaidu mazliet atbildi tev par šo atšķirību no Championship uz Premier League. Championship uz Premier League tā atšķirība ir apmēram, lai cik tas jocīgi neliktos tādā publicitātes un intereses ziņā, tas ir, man liekas, kā no Latvijas uz Championship pārvākties. Tas ir milzīgi. Tas it kā liekas viena līga, viens solis, bet tu ātri aizēji no viens reportieris un 2 kluba mājaslapas reportieri līdz zālē ar 20 reportieriem, kuri tev izprašņā pirms katras spēles, pirms spēles treniņiem un tiešām šis te protokols, kā tev ir kā tev ir jāuzvedās ar presi. Tas ir viens no būtiskākajiem, jo žurnālists ir viens no būtiskākajiem šiem stakeholderiem, kāds ir, lai varētu popularizēt gan klubu, gan futbolu kopumā. Un tur ir ļoti strikti tādas lietas, kā atteikšanās no intervijām, žurnālistu ignorēšana. Tas ir, varbūt vienreiz tu to varēsi attaisnot uz kaut kādu sakāpinātu emociju pamata, bet tas var drīzāk novest pie lieliem sodiem. Un spēlētājs tiek vērtēts arī pēc tā, kā viņš ir spējīgs sevi paust un uzvesties brīžos. Varbūt tās, ka ne katram būtu drosme vai vēlēšanās iet un runāt ar kādu. Jā. Līgumā arī tādas nianses tiek atrunāts, vai tie tādi noteikumi, kas nav līguma? Nē, tev ir pirms katras sezonas tiek apstiprināts šis man administratīvā tagadējā karjera liek teikt nolikums, bet principā tie ir tādi iekšējie noteikumi, kur tev ir atrunāti pirmkārt bonus par spēlēm, tev ir atrunāti sodi par vienas vai otras prasības neizpildīšanu. Tas ir parasti treneris, kas sastāda šo. Viņš arī tiek izdiskutēts ar spēlētājiem. Tā ir kāda, varētu teikt, tāda mini-spēlētāja arotbiedrība pieredzējušo spēlētāju sastāvā, kas tad vienojās par to, kādas tad ir prēmijas, kādi tad ir sodi un kādi ir pienākumi. Jo viens ir pienākumi pret žurnālistiem, otrs ir pienākumi pret faniem, kas ir milzīga sastāvdaļa, kur arī tiek dotas šīs vadlīnijas, kādā veidā uzvesties. Un trešais ir
attieksmi pret apkārtējo sabiedrību, kas ir šī komūna, kurā ir komanda. Tas ir sociālā funkcija. Tās 3 lietas, kuras ir obligāts, kur tev ir grafiki, gan attiecībā pret tikšanās ar žurnālistiem. Protams, tie var mainīties atkarībā no komandas snieguma, tavu sniegumu. Tad tikšanās ar līdzjutējiem vai šīs dažādas parakstu vāšanas sesijas un ierašanās uz kaut kādiem kopējiem pasākumiem. Nu, un trešais ir šī sociālā funkcija, kur tev ir kalendārs, tev ir katru gadu, piemēram, jāveic 10 šādi sociālie projekti. Tu vari darīt vairāk, bet tu nevari darīt mazāk. Nu, un tad tu katru šo funkciju veids pēc vislabākās apziņas. Redingas klubs 2 reizes iekļuvis Premjerlīgā. Pirmajā reizē pat ļoti labs starts viņiem sanāca. 2005. ja nemaldos, gads 8. vieta, tad nākamajā gadā gan nācās izkrist. Bet tas spēlētāju loks no Redingas, kas ir spēlējuši Premjerlīgā, ir gana mazs salīdzinot ar citiem klubiem. Kā ir, piemēram, šobrīd, ja tu ierodies Redingā, tev noteikti tur vēl joprojām atpazīst un varbūt pat uzsauc vakariņas. Jā, to es tev pastāstīšu pēc 21. Vai tu neesi bijis tagad? Nē, es neesmu bijis, bet kas man pārsteidz, man pat Londonā atpazīst tik pa laikam, ka es tur ierodos. Tā kā, tas vēlreiz ir atkal par to, kādu lomu vispār sabiedrībā ieņem futbols. Un arī tās manas 3 iepriekš uzskaitītās funkcijas, tas arī ir tas, kas to stiprina. Jo tā sasaiste ar to vietējo komūnu, viņa ir tik stipra, ka tiešām man bieži vien vairāk atpazīst tieši tajā West Londonas rajonā, kas ir ap šo Loftus Road stadionu vai Redingā, nekā mani atpazīst varbūt Latvijā. Pastāst par to masku, kurā tu pēc laika, tā bija uzvara Championship, vai kurš tas brīdis bija? Tā bilde visur arī šobrīd. Tas ir vēl pēdējais. Tas ir šajā kreklā. Tas savukārt ir šīs krekls, kur mums jau uz pēdējo spēli bija skaidrs, ka mēs esam uzvarējuši. Mājas spēle. Ja? Nē, tā bija izbraukumā pret Birmingham. Sarkanie krekli, un tev jau ir, ka tu esi jau uzvarētājs, tev ir šādi atzīme uz krekli, ka tu jau esi to paveicis. Skaidrs, ka pēc nedēļu svinēšanas, kad mēs esam uzvarējuši, parasti tā pēdējā spēle ir tāda formalitāte, un tur komanda, kur ir uzvarējusi ļoti reti, kad spēja parādīt labu sniegumu, bet stāsts par masku bija tāds, ka pēdējā spēle Anglijas čempionātos, vienalga kādā līmenī, viņiem saucās, es aizmirstu to terminoloģiju, bet viņi visi, pirmkārt, tā ir, manuprāt, agrais spēles sākums, un otrkārt visi nāk ar maskām, nezinu, dažādiem, tas ir tas fancy dress, ko viņi sauc, vai tāda pārģērbšanās. Un tad katrs tas līdzjutējs ir iejūties kaut kādā tur šajā te, vienalga, kādā personāžā. Un mums otrā sezonas puse ir vienmēr playlists, kas skan ģērbtuvēs, un tur var iesaistīties liekot dziesmas, bet parasti ir atbildīgie, kuri liek mūziku, kuri veido šīs te playlists pirms spēlēm. Un mums vienā brīdī uzradās dziesma, ja es nemaldos, izpildītājs bija Daxos un Big Bad Wolf, kur ir tāda, tāda ar tādu augšām kāpjošu tempu, un šī dziesma patiesībā mums kļuva par tādu sezonas himnu, ja tā varētu teikt. Un tur bija, es nerādīšu dejošanas vai vēl kaut ko tam līdzīgu, nevienmēr es biju aktīvākais tieši šajās lietās, bet tā tad vispār viņi mums ieņēma tādu, jau kā tādu komandas mājticību, ka vienmēr pēdējais, ko mēs dzirdējām pirms iešanas uz laukumu, bija tieši šī dziesma. Un pēc tam jau, kad līdzjutēji un stadionu šie apskaņotāji jau bija
pie viņiem bija nonākusi informācija par šo dziesmu, tad viņi jau sāka skanēt arī stadionā, bet sākotnēji tā bija tāda mūsu ģērbtuves dziesma. Un tad līdz sezonas beigām tas bija jau evolucionējis tik ļoti tālu, ka tas parādījās gan mūsu tajos mūsu dažādās preču zīmēs, ka tev ir krūzītes, tev ir sauklis aizgāja. Big Bad Wolf. Un tad beigās liela daļa no šiem te skatītājiem kaut kādā veidā bija par vilkiem pārģērbušies. Un tad viena no šīm maskām tika nomesta zemē no tribīnēm. Es viņu pēc tam jau, kad svinot kopā ar faniem šo te masku uzvilku sev galvā. Man gan jāatzīst, ka to masku man, diemžēl, tas pats jau iepriekš pieminētais Karačans nospēra un pēc tam pazaudēja, kas man ir mazliet sāpīgi, jo es domāju, ka viņai tiešām būtu sentimentāla un milzīga vērtība šobrīd, bet jā, tas stāsts ir gaužām vienkārši, bet žēl, ka neizdevās šo te masku saglabāt. Jā, jau es redzēju, ka internetā pat fani uzdeva, vai Gorgs ieradīsies maskā uz šo jubilejas spēli. Jauna būs jāmeklē. Labi, nobeidzot sarunu, varbūt trakākais vai interesantākais atgadījums Redingā, varbūt Premjerlīgas sezonā, ja tev būtu jāizceļ kaut kas crazy, kaut kas ārpus rāmja, kas notika. Kāds fans laukumā uzskrēja varbūt? Nē, mums patiesībā Redingas fani, kā jūs teicu, ļoti disciplinēti, ļoti lojāli, ļoti atbalstoši. Man tas ceļš uz Redingu bija tāds pietiekami interesants, un tā sezona bija tāda ļoti, ja viņu varētu tā salīdzināt, ka ar nodurtām galvām darīt to, kas ir jādara. Patiesībā mums trenerim ģērbtuvēs arī bija tāds dariet to, kas ir jādara, lai mēs nokļūtu tur, kur mēs gribam būt. Un tas bija tāds viņa teksts, ko viņš teica, un droši vien jau tas patīkamākais vai tāds priekš manis tāds interesants moments bija arī starp citu pret Nottingham Forest, bet jau Madejski stadionā mājās, ka mēs guvām šos te vārtus. Un līdzjutēji zināja arī to pārējo spēļu rezultātus un bija skaidrs, ka mēs esam uzvarējuši līgā pēc tās spēles un ka tev sāk skriet virsū milzīgs daudzums šo te līdzjutēji, tad tu tā līdz galam nesaproti kā, jo katrs mēģina tev noraut kreklu, novilkt tev buci vai noplēst kādu zeķi, bet tas bija tāds foršs moments. Es nezinu, vai tas ir kaut kas šausmīgi tāds jocīgs, jo tā ir tradīcija un patiesībā Queens Park Rangers mums vienreiz viņu uzskrēja pa velti, jo otra komanda 90 kaut kādā minūtē iesita golu un viņiem bija, tev ir pilns laukums ar skatītājiem, kuri paši īsti ir tādi mazliet samulsuši, vairs nevar priecāties un spēlētāji, ko arī īsti nesaprot, ko darīt. Vai arī otrs, ka tu tiec pret kādu komandu, kuru tikko ir iekļuvusi Champions Līgā un tur savukārt tev pretinieku šie te līdzjutēji mēģina iesist vai izdarīt kaut ko sāpīgu, kas arī ir ļoti interesanti. Ok, paldies, Kaspar, ka veltīji laiku, atradi liecības. Jā. Lai veicās spēlē, vai ne? Paldies. Paldies tev.